Vēl viena komplikācija, kas notiek biežāk, ir endoproteīzes mežģījums. Protams, šeit ir dažādi iemesli mēdz būt. Tas ir no ķirurga puses korekti vai nekorekti izpildītā operācija. Lielā diametra galviņu pielietošana samazina to mežģījuma risku, kā es jau teicu. Un ļoti svarīgi, ka pacients arī pēc operācijas ievēro pareizo režīmu. Tātad bīstamas kūstības ir gūžas saliekšana vairāk par 90 grādiem, kāju krustošanas un parak liela kājas arē rotācija. Ir visdažādākas iekārtas, kas atvieglo jūsu ikdienas aktivitātes pēc operācijas, lai nevajadzētu ļoti daudz saliekties. Ja, tad ir uzlika tualetes podām, tas ir speciāla karote, lai vieglāk uzvilkt apavus. Šitā ir tāda iekārta, lai viegli nesaliecoties varētu uzvilkt zeķes. Šīs āķis ir, lai viegli zeķes varētu novilkt. Un šī ir iekārta, lai viegli varētu pacelt visādus priekšmetus no grīdas.